Čau! Es video sākumā ātri gribēju piebilst, ka šajā vlogā kadri ir daži vecāki par mēnesi, man liekas. Un ir kadri, kur ir filmēti pirms pašreizējās situācijas valstī. Es gribēju nopietnu intro, bet es sāku šrupstēt. Jebkurā gadījumā es gribēju teikt, ka ir kadri, kas, piemēram, ir filmēti pirms 2x2 likuma, ja pirms 2 metru distances likuma, un tāpēc ir kaut kādi, kurus ļoti esmu kopā ar draugiem vai kaut kas nelīdzīgs. Tā kā vienkārši paturiet to prātā. Un palieciet mājās. Labi. Sākam skatīties! Šeit ir daudz mazi briedīši. Ak, viens briedīs. Tas nav. Tas, kas tas? Kas tas pa briedi? Tātad mēs esam ciemos pie manis laukos. Šeit ir šefpavārs. Nu, vēlreiz to kadriņu. Un šeit ir mūsu šefpavārs no Francijas. Justin. Un lūdzu pastāstiet, Justin, ko mēs šeit taisam, gatavojam? Es mazli pakomentējuši savu harbī. Justin, viens sien krosins. Es pat nesaprotu, ko viņa sāk. Tīk lūk sanāk. Izvēlies vai vertikāli, vai horizontāli. Ā, nedrīkst grozīt. Es negrozīju. Es atvainojos. Čau! Man šķiet, es tīk sen neesmu neko filmējusi. Bet es nezinu, ir tā mājas karantīna un no ko darīt? Nē, nu ir, protams, ko darīt, varētu mācīties, strādāt, bet baigais besis. Man pēc stundas un 20 minūtēm sākas darbs, online darbs, nu, darbs caur datoru. Es domāju, ka šo stundu gribu paturēt liederīgās, līdz šim vienkārši sēdēju YouTube un bišķiņ kaut ko skatījos. Un es gribu sakarot savu istabu, bet jūs neticēsiet! Īstumā viņa ir diezgan kārtīga. Kas notiek? Es gribu varētu tiek nosūtīt puteļus un tur kaut ko bišķiņ piekārtot, apliet savus telpaugus, parādīt manus jaunos telpaugus, pēc mums šī atraitnīte, viņa vēl ir dzīve, bet viņa jau, es viņu apliešu šodien. Vienkārši kaut ko parunāt ar jums, jo es būtu kādu varēšu motivēt, lai jūs arī varētu sākt kārtot. Saules pīcējā. Bet jā, tas būs šodienas video. Man liekas, es neesmu vienkārši neko vlogojusi. Man pietrūks, man ļoti patika vlogot. Tāpēc vienkārši kaut ko parunāšu. Es nezinu, kāpēc man ir tik dieva enerģija šodien. Jo īstenībā viss izsēst diezgan pat kārtīgs. Sākāk pārbīdīja bišķi mēbeles istabā, bet tas jau ir tā kā, nezinu, casual. Jā. Labi, sāksim ar manu telpaugu apliešanu. Fan. Es nezinu, kāpēc es domāju, ka šis ir fan kontents, bet īstenībā par telpaugiem runājot, man ir jautājums jums, tiem, kas arī nodarbojas ar vienkārši telpaugiem, kas nodarbojas ar telpaugiem. Tas apkais man. Es ievērēju, ka man ļoti uz lapām krājas putekļi, un es viņus tā kā slauku ar putekļu lupatu, bet tas nepalīdz, jo tad ir galva paliek slapi un rakatots ar putekļiem. Man vienkārši bija blakus telpā, tur flīzē flīzes, un tās flīžu fucking putekļi ir visur tagad, un es nezinu, kā man labāk slaucīt labs, vienkārši par slapi lupatu, vai kaut kāds varbūt knifiņš, kāds cilvēks to dara, es īsti nezinu. Šo Bruno bija nometis zemē, tāpēc viņš izstās tik briesmīgi. Es to neizdarīju. Tagad mēs tīrīsim man naktskapīti. Jā, bet runājot par tā kā tagadējo situāciju valstī, es nezinu, man liekas tik nešbailīgi un dīvaini, un es nezinu, ko man domāt. Jo, piemēram, man liekas tik traki, ka tik daudziem cilvēkiem nav darbs šajā brīdī. Es patradēju vairākos darbos, un man ir tā kā divās darbvietās. Es varu sēdāt savu datoru, bet trešajā darba vietā tā kā tur vienkārši nekas nenotiek. Un tā kā vai man būs alga? I don't know! Es nezinu, man nav nejausma. Pirmkārt, runājot par šo naktskapīti. Viņš tagad turēsies kopā, jā? Vai tā viena pašai atvilkni? Oh, wow! Un es vēl krita nost atvilknis šitien. Es gribu to salabot, bet es nemāku.
Man tiek kaut kāds dieva zīmes samests iekšā tajās atlūknēs, un man nav mazākās nojausmas, kas tur ir. Es saku, ka tur nebūs kaut kas nepiedīlīgas. Bet... Tad vēl manā istabā relaksējas skaista piekaltusi vīna glāze. Un skat! Kāda vienmuļa ābola serde. Man ir dīvaini attiecības īstenībā ar istabas kārtošanu, jo man, es nezinu, ka man nepatīk kārtot istabu, man patīk, tas man liekas nomierinoši, bet es nezinu, cik reiz, es iešu to nedaru tik bieži, tāpēc man ir šausmīgi gatavs savandās, un es nekad dzīvē nenolieku lietas vietā. Tāpēc man nonsupā ir nekārtība. Šo man vienreiz uzdāvināja par mītapu. Sadarbība, kāda sadarbība, move up biedrība, ja kāds no jums bija uz to meetupu, atstājiet kādu komentāru. Vēl viens mazs dzīves update-iņš. Es nezinu, kāpēc esmu tik dīvaini šodien. Bet es biju domājis, ka visu martu mēnesi būšu vegāns. Es izturēju līdz 21. martam laikam, jo pirmā mēneša tad bija forša. Es mēģināju kaut kāds jaunas ēdienas, es gāju uz veikliem, meklēju kaut kāds jaunas lietas, ko es vēlētu pagatavot. Es gāju tādām ēstuvēm, skatījos, kur kaut kāds vegan options, bija tajā ļoti fun. Bet pēc tam, kad es vairs negāju ārā uz ēstuvēm, jo es nevarēju, vairs nebija gluži tik fun, jo es sēdu mājās un tā tālāk. Un tad vienš vienu dienu mums iestīni sagribējās atbraukt uz benzīna tanku pēc burgera. Un tas burgeris nebija vegan. Un tā kā, es nevaru zīt tā, ka vienu dienu tā kā man tāds, uiši, jā, būs man šī ideja. Es to dienu apēdu to burgeri, kur visi iešu, es tāds meģitārijas tāpat gaidu nēdu. Un man bija tāds, nē, viss, es neizturēju. Varbūt kādreiz mēģināšu atkal. Bet jā, tā kā otrā daļa, tad vegan video noteikti nebūs. Hello! Ir cita diena, pat ne nākamā, vienkārši cita. Un man pašlaik ir pusstunda līdz nākamajai lekcijai. Tāpēc es nolēmu šo pusstundu izmantot, lai es sastādītu jaunas telpaugus. Paldies, Renāte, par šīm brīnišķīgajām telpaugu atvasēm, kurus tu man ļauj nozakt no savas palodzes. Sieši izrāvu vairākus telpaugus. Jo visādi suklons un kaktus ir ļoti viegli atdalīt. Man ir šāds telpauks, man ir šis, es liekas, šausmīgs mukiņš, viņam redz baltas svītriņas apakšā. Tad man ir tieši tāds pats bez baltām svītriņām, vēl tāds pats mazāks. Tad man ir dažādi interesanti kaktusiņi, kurus es gribu sastādīt. Un tā mēs tagad darīsim. Un īsmēr es vēl tā ko ievera, ka man ciltupnīca ir naudaskoks, kurš arī varētu savu piesvināties. Es uzliek, ka man tāds ir. Bet te ir vairāki tādi. Man nav bijis naudas koks. Un es gribu naudas koku. Es dabūju mazas četkantīgas podiņus. Un vienu tādu lielu, ja man jau ir tieši tāds pats pods istabā. Pods istabā, kur man stāv viens telpauks. Es ceru, ka es nenokavēšu lekciju vienīgais. Jo man trešdienas ir dienas, ka man visu dienu lekcijas. Nu, gandrīz visu dienu. Jā, īstenībā es nezinu, man personīgi... Šķiet, ka man mācīšanās attālināti patīk daudz labāk nekā braucot uz skolu. Pirmkārt, man nav katru dienu jābrauc ar vilcienu. Labi, arī nebija katru dienu lekcijas, bet tomēr man ir mazāks laiks jāpavada, piemēram, transportā. Otrkārt, man arī šķiet, ka tu mājās, esot no mājām strādājot, tu kaut kā liederīgāk. Protams, ir grūti koncentrēties un grūti saņemties, bet šī man personīgi... Ja es lekcijās tiešām neklausos, tad mājās pildot kaut kādu darbu, kas jāiesniedz, vairāk pievērš kaut kādu uzmanību. Es nezinu, man personīgi patīk. Bet, protams, ir arī daudz mīnusi, kur es pati kaut kad nesaminēju, kad es tagad strādāju par skolotāju skolā. Es mācu kultroloģiju. Lai gan man ir tikai vienreiz nedēļā tas, bet tāpat tās man ir vairāk laikas patērējis, kamēr es izdomāju, ko mēs darīsim, un kamēr es vēl to sagatavoju tā, lai es varu ņem to aizsūtīt. Un kamēr es vēl izlaboju to visu, jo mēs nevaram vienkārši pārrunāt lietas. Bet jā. Tātad šis ir tas, kas man pagarām sanāca. Man ir šāds, man ir tas naudas koks. Man ir
šis smukais, bet nezinu, kas tāds skaitās īstenībā, bet beig smukis tās. Tad man ir šis smukais, tad man ir mazi kaktusiņi un tad ir plukainie kaktusiņi. Kāpēc viņš ir tik mīlīgs? Ak, mans dievs! Pusļona spekuntiņš! Un tās mazās ķepiņas! Ak, mans dievs, cik mīlīgi! Bet tas, ko es gribēju pateikt, ir... Es esmu nākmnieks. Es iziešu gulēt, lai gan ir tikai bišķiņ pāri septiņiem, man liekas. Nē, astoņiem. 7:56 minūtes. Bet man rīt jāceļās 7:30, jo darbs. Bet darbs no mājām, paldies Dievam. Tik debīli. Šāds sanāca mans pirmais TikToks. Vienīgais baigi cringe, es iemetu čatā, lai Letīcija un Artošs novērtē. Letīcija teica, kas tā par pakistānas kebaba mūziku? Nav bad. Artošs teica, jā vai ne? Un Letīcija teica, esmu redzējusi cringīgākus TikTokus. Tie laikam ir okei, ja ir vēl sliktāk, bet man pašai liekas baigi random. Es saru, ka mani draugi neredīs. Labi, domāšu nākamo. Man liekas, ka es nevaru aizrāvos ar šo skrumiem, tiem. Bet es domāju nākamo ideju, kurus tā kā būs tā dziesma Let It Go, kurš tas mīms ir mīris jau, man liekas, kādus 5 gadus vai vairāk. Bet, un tur būs tā kā visas lietas, ko tu tā kā give upo tagad, jo tu sēd mājās. Tur draugi, atzīmes. Es līdz domāšu, ko. Tā. Mana ideja ir tāda, ka es tā kā filmēšu to un pa vienam tās lietas metīšu lejā un filmēšu no augšas. Es ceru, ka man sanāks tā, ka es to savā galvā esmu iztēlojusies, bet vienam, ka nē. Čau! Man liekas, ka šīs vlogs, nevis man liekas, bet man liekas... Nevis man liekas, bet man liekas... Smart! Šis vlogs ietver jau vairākā mēnesi ar kaut kādiem kadriem. Tāpēc... Jā. Es domāju, man to es iesmērēt kokus rieksteļu. Šis ir divains leņķēns. Es vairs pat neatceros, kad es pēdējo reizi ar jums... Būs vienot sejas puse ir... Nā! Man liekas, ka šajā laika brīdī esmu visnemotivētākā vispār. Jo pa dzīvi man bija tik daudz darbi, ko darīt, man bija tik daudz lietas. Un man tā kā patika, man dienas bija aizņemts, jo, ja man bija aizņemtāka diena, es piespiedu kārtā darīju lietas, un es kā vairāk savu motivēju kaut ko darot. Tagad vienkārši guļu mājās augām dienām un neko nedaru. Man tā kā kāds viens maziņš uzdevums. Man vajag vienkārši 10 stundas, lai es to izpildītu. Vai pat neizpildīts, es atceļu visu uz nākamo dienu, tur nākamo dienu, tur nākamo nedēļu. Un man pēc mazākā mēģi, šeit vēl kurš ir darbs, bet... Anyway. Kokas riekst eļa, man liekas, pa kokas riekst eļa, es manu aizmu miljardus reizes savā dzīvē. Es viņus mērēju matos. Viņa ir balta, bet viņa pie 20 gadiem tā kā izšķīst. Negluži izšķīst, bet paliek šķidrā formā. Jā. Un es viņus mērēju matos, jo man liekas, ka tā viņa jau gadrāk. Es man lasīju daudz rakstu par kokas rieksteļu. Es nezinu, vai tas zinātniski pierādīts. Man liekas, ka viņa palīdz. Gan matu galos es viņus mērēju, jo man matu gali ir tā kā siena guba sausumziņā un matu saknēs. Jo man liekas, tā kā stimulē galvasādu, viņa ir mitrināta. Būs man ir diezgan savas galvasādu vēdējā laikā. Vēl es gribēju šodien filmēt video, kur... Es krāsoju matus atkal, jo man gribas novaržot tādus tā kā ļoti tumši brūni, gan izmēlnus, jo man šeit ir diezgan jau pabalējuši kopš jau priekšējās reizes, kad viņas krāsoju, kas bija mazākā mēnesa atpakaļ īstenībā. Bet īstenībā es gribētu aiziet uz salonu, kurš parasti
krāsoju viņus, tagad viņas krāsoju tumšu brūnus. Viņam ir ļoti smuka krāsa. Bet es negribu aiziet uz salonu, jo es negribu tur sēdēt tā kā... Es domāju, ja tā būtu kaut kāda tur, nezinu, frizieri, pie kuras braukt uz mājām, es varbūt vēl aizbrauktu. Bet tā kā legit salonā, kur kaut tur miljardus cilvēku apgrozus. Lūdzu, rakstiet komentāros, ko jūs darat, lai motivētu sevi kaut ko darīt no mājām. Jo es esmu visneproduktīvākā dzīves fāzē, kādā es vakar esmu bijis, man liekas. Jā, es gribēju atsevišķi filmēt TikTok video, bet beigās es nefilmēju atsevišķi TikTok video, bet es to iepildīšu šajā video, un es esmu jauna TikTok šodien. Un tam TikTokam ir jau... Priekš manis tas ir daudz, jo es ņelku pirms... Viņam ir tūkst... Es ielku viņu pirms divām stundām, un viņam ir 1279 skatījumi, kas ir visvairāk priekš manis. Tas ir trešais TikToks. Un iepriekšējiem, pirmajiem ir 498, otrajiem ir 961, un šitajiem jau ir 1200, kas ir daudz, jo es... Esmu jauna TikTokā. Man vēl parēbais, ka galīgi nesanāk. Man vēl pašlaiks, ka šos mīk cringer. Bet, es nezinu. I don't know, man. I don't know. Man krāsot melns mats vai nē? Es nezinu. Nu, gluži melns, bet tāds ļoti tā kā dark chocolate. Es nezinu. Vai arī savu tiešiņu gribu skrāsot, tāpēc, ka man kaut kāds mental breakdown nākušas. Also, es gribu čauku. Šeit dzīvo mans kāmis, Igors Skrītiņš. Fun fact par kāmjiem. Es agrāk, pirms pāris gadiem, skatījos ļoti daudz video par kāmjiem YouTube'ā. Nezinu, kāpēc. Bet, ja jūs kādreiz gribat kāmi, Dieva dēļ nepērciet tos mazos būrīšus, kas ir veikalos. Tā kā viņi ir cute, tāds maziņš būrīts kādām trubiņām. Bet tā kā kāmi ir ļoti aktīvi dzīvnieki, viņiem vajag vairāk teritorijas. Tāpēc cerēt pirkt lielus būrus, bet lielos būros vēl bieži liels redels. Tāpēc es... Oh. Es smēlos toreiz iedvesmu no video, ko es skatījos, kur cilvēki ņem tā kā tāds liels kastes. Pāršā cilvēki taisīja, tā kā izviest ārā un lika tā kā restes, lai tur gaisa ienāk klāt, bet es izvaru vienkārši caurumus te un tā kā arī te arī apkārt, lai viņam tā kā cirkulē gaisa iekšā. Bet nepērciet tos mazos būrīšus, kas ir paredzēti kāmīšiem. Kāpēc es to stāstu? Tāpēc, kad man visi istabas smird. Es neatceros, kad esmu tikai pēdējais tīrīt to būri, labi, mans kāmis ir reāli tāds. Pat netika plāts, man liekas, viņš ir miniatūrisks, es nevaru pat noķert. Man vairāk jau bija kāmis, varbūt kāds atcerās, man bija tāds balts kāmis piciņš. Piciņš, bet viņš jau bija maziņš, bet viņš bija lielāks par šo. Spīd gaismas, au. Šeit dzīvo Igors. Viņš ir nosaukts pēc Jegor Krīda. Eta, Jegor Krīda. Kur palika? Anyway. Es man vajag iztīrīt būru, bet es nezinu, kā es to izdarīšu, jo es nevaru īsti noķert kāmi. Viņš tā kā, viņš ir pārāk maziņš, viņš ir pārāk ātars. Es viņu noķeru, pateicoties šim. Ir maz šīrba gaisam, bet es nezinu, kur man viņu bāst, kamēr ir to būri, jo man iztībā guļ kaķis pirmkārt, otrkārt, man vēl viens, kas viņu pieskata tikmēr. Un es negribu taisīt šo cietu, lai viņš nenosmok, lai es domāju, ka viņš ir kādi neizlapot to gaisu, bet es negribu riskēt. Tu tu esi mīlīgs. Eta, Jegor Krīd. Kādas mazas kājiņas tev ir? Mazas kājiņas. Ats ir puisis, tas patiešām ir puisis. Es sākumā pat nezināju, kad es viņu pirku. Pārdevēju arī nezināju. Cik tu smukiņš. Smuki. Čau. Īstenībā es jau varšu pat neatceros, kas bija šis video oriģināli. Man liekas, es gribēju filmēt, kā es pārkārtoju kaut ko savā istabā atkal.
Vai kaut ko kārtoju, bet īstenībā es vairs neatceros. Bet es izdomāju, ka es nofilmēšu. Es tā gribu uzkrāsoties, un es domāju, ka es gribu nofilmēt, kā es uzkrāsoties, un par labu kaut ko parunāt, pabazarēt. Jā, es vienkārši, es nezinu, vakar tieši uzkrāsojos, un es lietos tik putagadu, jo es tā kā bišķiņ ielikoju matus uzkrāsojos. Man bija tāds, es pat iztos dīsimt, jo man likās, ka es no karantīnas izkāpšu ārā, tā kā... Tā kā kaut kāds meža briesmonis, honestly. Es vakar tieši jums teicu, un jā, tas pat bija vakar. Es vakar jums teicu, ka es jūtos pēdējā laikā ļoti nemotivē. Kur viņš palika? Es tikko uzspiedu primeri, un viņš vienkārši izgaisa. Es laikam iegāju iekšā šeit. Bet šodien es sāku rītu ar to, ka es skatījos YouTube, kā vienu YouTuber pārkārto savu skapi. Un man likās tik entertaining. Un es reiz jūtos motivēta gan kaut ko darīt, es pats atklāju guldu, gan filmēt kaut ko. Jo es pēdējā laikā esmu bišķiņ pazudus, man liekas, no savas YouTube dzīves. Es atvainojos par to. Bet neviens, es nezinu, man liekas, ka nekas, ko es filmēju, nav pārāk interesants, lai es kaut ko liktu. Un, jo, es, man agrāk, es... Agrāk, es filmēju vlogus, bet man liekas, tā kā es tagad kaut kad... Nē, nevis tagad, bet kāpēc es nemāk runāt vairāk? Es viņš pusgadu izdomāju, ka tu es negribu filmēt random vlogus, bet tā kā... Ja es filmēju blogu, es gribu, lai viņi būtu par kaut kādu tēmu, kā piemēram, kad tas bija 30 dienas vegāns, tas bija par tēmu, un tad tas viss vlogs ir tā kā vlogs par to vienu lietu. Bet šis noteikti nav par vienu lietu, es gribēju, lai sakamēr istabas kārtošanas vlogs, bet nesanāca. Es vajag teikt, man ir jauns sejas tonālais, bet, ak, mans dievs, es dabūju no Body Shop vaniļas body spray. Es mīlu vaniļu, pirmkārt, man ir vaniļas svecas, man ir vaniļas ķermeņa kremi. Un šis, tas ir pirms kādiem pāris gadiem, es vienkārši mažoties un līdzīgi. Es biju H&M'ā nopirkus kokus riekstu un vaniļas body sprayu. Viņš bija šausmīgi smags smaržīgs, bet viņš vairs nepārdodas tur. Un šis smaržo līdzīgi. Man šausmīgi patīk. Es vēl domāju par šo matu krāsošanu. Jūs varat man rakstīt komentāros, ko man darīt viņiem, ja viņi beidzot sāk palikt gari, bet man gribas viņus tumšākus. Arī man ieši neko nedarīt ar viņiem. Jo es ceru, ka es būšu... Es nemāku vairāk runāt. Es ceru, ka es šo jau būšu publicējusi un nebūšu sabojājusi savas matas. Viņš būs esīt kādu labu jaunu Instagram bildi šodien. Saka, man liekas, ka es... Man višķiņ... Es nezinu, es nemāku vairāk... filmēt neko. Man vienkārši liekas, viss, ko es daru, ir garlaicīgi. Un tā kā, tā filmē, kā es krāsojos. Wow, fun! Starp citu, ak, mans dievs! Es kaut kad, man liekas, stāstīšu, jo, ka man bija viens sirms mācījis, man kā trīs sirmi māti. Bet, es skatījos YouTube'ā, ir tāds YouTube kanāls Brad Mondo. Mondo, viņš tā kā frizieris, salona, matu meistars, es nezinu, kā to pateikt. Un viņš taisīja video par matiem, es kaut ko tam līdzīgu. Un viņš vienreiz taisīja video par sirmiem matiem, un viņš teica, ka sirmi mati, kad... Īstenam viņi tā kā cilvēkiem spēlētās diezgan ātri, un viņš tas tika pēc, nav svarīgi. Un viņš teica, lai neroja viņu sārā, ka viņi attauks vēl pretīgāk. Man bija tāds, jā, forši, protams. Un man bija sirms mats tāds šeit kaut kur. Un es viņu ieraudzīju, un es viņu izrāvu ārā, man bija tāds, what the fuck, es viņu izrāvu ārā. Un es vakar ievēroju, ka man viņš bija šrīgārs attaudis tāds ļoti pretīgs ciets, un tāds, ne tāds kā pārējie mati, bet tāds kaut kāds šausmīgi dīvains konsistents. Un man likās tīk, jū, un es ņeklu izrāvu ārā. Un es saku, viņš ir normāls, ir vēl tāds. Paldies, ka skatījies šo video. Es ceru, ka tev patika. Un ja tev patika, neaizmirst uzspiest like. Un abonēt manu kanālu, lai nepalaist garām cits video. Un ja tur ir kādas foršas video idejas, vai tu vēlēsi kaut kādas konkrētas video romanas, kamēr ir karantīna un ko es mājās sarot varētu uzfilmēt, tad raksti to komentāros, kādu video tu vēlēsi redzēt. Labi, čau!